Man bija ļoti skaista iespēja dzīvē studiju laikā Mākslas akadēmijā iegūt Erasmus stipendiju un studēt 8 mēnešu Barcelonā skola Massana. Šis studiju laiks man iedeva lielu pārliecību pašai par saviem spēkiem glezniecībā. Es iemācījos līmēt zeltu, iemācījos disciplīnu un ļoti iemīlēju Gaudiju un pārliecinājos, ka daba turpmāk būs lielākais iedvesmas avots manos darbos.